Reiz kādā skolā. Reiz kādā skolā izcēlās kautiņš. Sākās no maza nejauka vārdiņa, no viena smīniņa, turpinājās ar lielu klaigāšanu un beidzās ar pamatīgu grūstīšanos, matu plēšanu un uzsistu aci. Bieži jau tā šajā skolā negadījās, bet šī bija viena no tām melnajām dienām, kad viss iet šķērsām. Dārta raudāja, Anna berzēja sasisto aci, bet Linda, mēģinot pieglaust izplūkātos matus, nikni raudzījās uz klases biedrenēm. Tajā brīdī garām gāja skolotāja. Kas tad nu, meitenes, kas jums noticis? Viņas smējās, kad es pirms pusdienām pārmetu krustu, šņukstēja Dārta. Mēs smējāmies tikai tāpēc, ka tu pie galda trenkāji mušas, iespurdzās abas pārējās meitenes. Un vispār, mana mamma teica, ka nekāds krusts nav jāmet, piebilda Linda. Tas vispār Bībelē nesot rakstīts. Es arī esmu kristiete, bet nekādas mušas pie galda negaiņāju. Linda ķircinājās. Tu esi īsta pīkstulīte. Par vienu nevainīgu smiekliņu uzreiz meties kauties. Draudzeni aizstāvēja arī Anna. Skolotāja juta, ka strīds tūlīt atkal iekarsīs. Meitenes izskatījās ļoti aizkaitinātas. Vai jūs zināt, pēc kā var pazīt īstu kristieti? Skolotāja pēkšņi iejautājās. Strīdnieces saskatījās. Dārta saņēma saujā krustiņu, kas viņai bija kaklā, bet neko neteica, jo baidījās no jaunas smieklu šalds. Viņa gan klusībā nodomāja, ka īstu kristieti var pazīt pēc krustiņa kaklā. Meitenes, Jēzus saka, no tā visi pazīs, ka jūs esat mani mācekļi, ja jums būs mīlestība savā starpā. Skolotāja citēja no galvas kādu svēto rakstu vietu. Mīlestība? Dārta pārjautāja, vēl joprojām turēdamās pie krustiņa. Bet kā lai mīl tos, kas tevi apsmej? Visus mīlēt jau nav iespējams, iestarpināja Linda. Daži cilvēki ir pilnīgi neciešami. Bet Jēzus taču mīla visus cilvēkus, vai ne? Turpināja skolotāja. Nu jā. Tāpat jums būs citam citu mīlēt, kā es jūs esmu mīlējis. Skolotāja turpināja citēt rakstus. Tas ir tik grūti, novilka Anna. Bet tieši tāpēc ir vērts dzīvot, lai to varētu iemācīties. Skolotāja pasmaidīja.